Reiz pie kāda vientuļnieka, kas dzīvo tuksnesī, atnāca prātotājs un filozofs. Viņš pastāstīja, ka vēlas radīt jaunu reliģiju. Jo kristietība pastāv jau vairākus tūkstošus gadu, tā ir novecojusi un ir nederīga mūsdienu modernajai pasaulē. Viņš lūdza padomu, ar ko sākt un kā veidot jauno reliģiju. Vientuļnieks padomājis teica, tas ir ļoti vienkārši. Filozofs iesaucās, es visu izdarīšu, saki, kas jādara. Vientuļnieks skumji pasmaidījis teica, dodies pasaulē, ārstē slimos, piecel mirušos un ļauj sevi krustāsīst. Apvainojumus un nodevību pazemīgi paciet un piedod saviem ienaidniekiem. Un kad trešajā dienā būsi no miroņiem cēlies, tad tu būsi radījis jaunu reliģiju.